Re! Viss ēters ir te! Iespējams, zemnieku saimniecības maklēra vadītājs juridiski nemaz nav atbildīgs par fermā notiekošo. Šādu pieņēmumu izteikusi Valsts darba inspekcija norādot, tā kā saimniecībai ierosināts maksātnespējas process, formāli par atbildīgo varētu uzskatīt maksātnespējas administratoru. Tikmēr Valsts policija pēc traģēdijas ierosinātajā kriminālprocesā fermas saimniekam piemērojusi aizdomās turētā statusu un ar brīvības atņemšanu nesaistīt drošības līdzekli. Turpina Aneta Bērtule. Saindējoties ar indīgiem izgarojumiem, visticamāk metānu pēc kūtsmēslu pārvada avārijas, kādā Jaunberzes pagasta govju fermā pagājušās nedēļas beigās dzīvību zaudēja 4 cilvēki. Fermas saimnieka tēvs un 3 neoficiāli darbinieki. Starp viņiem arī sieviete, kuras bērnu traģēdijas brīdī atradās notikuma vietas tuvumā un izsauca glābējus. Divi no 5 bērniem, kuri traģēdijā palika bez mātes, vēl joprojām atrodas bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā. Ārste viņu stāvokli raksturo kā stabilu ar nelieliem uzlabojumiem, bet šī nedēļa abiem visticamāk būs jāpavad slimnīcā. Bez uzlabojumiem Dobeles slimnīcas reanimācijas nodaļā turpina ārstēties vienīgais izdzīvojušais traģisko notikumu dalībnieks. Ārste viņa stāvokli raksturo kā smagu un atturas prognozēt atvesuļošanās iespējas. Tikmēr Dobeles novada domi šodien lēmusi par atbalstu cietušo un bojāgājušo ģimenēm. Mēs esam apņēmušies sekt visus bērnu izdevumus. Protams, pieši tā, kas pabalstu ģimenei, kas ir konkrēta summa. Attiecībā uz šo ģimeni ar 5 bērniem divi ir slimnīcā, šie 3 vēl joprojām ir krīzes centra? Nē, visi bērni ir ģimenē un līdz ar to krīzes centrā patiesi neatrodas neviens. Ģimenē tas ir pie tēva? Pie tēva, jā. Tad ir pagaidām vismaz izskatās, ka visi 5 arī varēs dzīvot pie tēva? Katrā ziņā speciālistu un dienestu viedoklis ir, ka varēs un viņi ir pārnes veikuši, ir atbrauks arī no Dānijas, bojāgājušās sievietes māsa, viņa arī piedalās. Divi fermas darbinieki, kas traģēdijā zaudē dzīvību, bijuši no Auces novada un arī šī pašvaldība lems par atbalstu bojāgājušo ģimenēm. Tikmēr Valsts darba inspekcija uzsākusi pārbaudi par notikušo un uzsver, tā kā bojāgājušie darbinieki fermā strādājuši bez darba līguma, viņi visticamāk nebija speciāli apmācīti un instruēti par darba drošības noteikumiem. Traģēdija notika darbiniekiem ieejot nelielā telpā, kurā bija izplūduši kūtsmēsli un sakrājušās indīgas gāzes. Un šobrīd mums ir iespēja parādīt jums pašu notikuma vietu, kas līdz šim nebija iespējams, jo, kad ieradāmies Jaunberzes pagastā traģēdijas dienā, fermas teritorija bija norobežota, policija tur veica operatīvās darbības un nelaida tālāk par fermas ieeju. Bet lūk, šādi izskatās pati ferma, un šī arī ir tā telpa, kurā notika traģēdija. Tā ir telpa, caur kuru no pašas kūts, caur šo telpu un tālāk pa apakšzemes caurulēm tika sūknēti kūtsmēslu uz kūtsmēslu uzglabāšanas tvertni. Šī telpa ir aptuveni 8 kvadrātmetrus liela, un kā mums paskaidroja Valsts vides dienestā, tajā ir atradies sūknis un arī neliels rezervārs, kuram piepildoties kūtsmēslu tiek novadīti tālāk. Bet, kā pieļauj atbildīgie dienesti, vai nu remontdarbu vai novecojuši infrastruktūras dēļ, notika šī vada plīsums, un kūtsmēslu sāk ieplūst šajā aptuveni 8 kvadrātmetrus nelielajā telpā, un tālāk arī Valsts vides dienestas skaidrojums. Kūtsmēsliem, jebkurā gadījumā uzkrājoties, rodas kā metāna gāzi, kā amoņaka savienojumi, kā ogļūdeņraži, kuri attiecīgā koncentrācijā mēs pieļaujam varētu būt par iemeslu šim traģiskajam nelaimes gadījumam. Tas brīdis ir bijis stipri neilgs, jo ieradās ugunsdzēsēji, izgāza arī sienu, pēc tam, lai tiktu klāt un noslēgtu šo te trubu, lai vairāk pārtrauktu šo izplūdi, un tad jau cilvēki, kas tur atradās, jau staigāja bez gāzmaskām un nekas neliecināja, ka tur varētu būt kaut kas. Tā kā tas ir bijis kaut kāds viennozīmīgi izlaicīgs moments, un metāna gāze ir pilnīgi bez smakas, sajust viņu nevar, tā kā ar minūtes, 2 minūšu ilgi ielpošanu pilnīgi pietiek, lai būtu šāds rezultāts. Un kā jau nu pat dzirdējāt, šeit arī redzams, kā glābēji izgāza šīs nelielās telpas sienu. Lūk, sākumā šeit izveidoja tikai pavisam nelielu atveru un tālāk arī tika izgāzti jau puse šīs telpas sienu. Un lūk, tālāk arī redzam, ka kūtsmēslu noplūda, bet kā norāda vides dienests, tā kā kūts apkārtnē ir betona segums, tad kaitējums videi nav nodarīts. Jāni?